Pentaks klausās, ko es runāju, un tiklīdz es pieminu kādā video Pentakstā, viņi man atsūta e-pastu, ka ir radies jauns, nē, radies, viņi ir radījuši jaunu Pentaks K3 Mark 3. Tad nevar sajaukt K3, Mark 3, Mark 3, K3, Pentaks, Mark 3, K3, Pentaks. Tas ir labs valodai trenējam motoriku, ML-es. Un ir atnākusi preses relīze, kas pats par sevi ir jauka, fantastiska, jo tur ir daudz jaunvārdi, un ja Latviešu valodas komisijai rodas kaut kādi jautājumi, viņi principā vienkārši var uzzvanīt uz Pentaks un pajautāt, kā to sauc. Tātad jaunākajam modelim ir inovatīvas funkcijas. Jaunākais modelis, Pentax K3 Mark 3, tagad var atvērt ievārījumu burciņas. Iedomājieties, jūs esat mājās vieni paši un nevarat attaisīt to zaptes burku. Paņemam Pentax, pieliekam un attaisam zaptes burciņu. Fantastiski. Bet realistiski, tātad tā ir spoguļkamera un Pentax ir pēdējā frontas līnija spoguļkamerām, pēdējie, kas vispār viņas ražo un turpinās ražot, un ja jūs gribat fotoaparātu, kas nospiežot pogu taisa, tad jūs pērkat Pentax un, labi, es ākstos, mazliet ākstu, tikai mazliet. Spoguļkamerām ir savi plusi, piemēram, baterija ļoti ilgi tur. Un tur ir spogulis iekšā. Poš. Bet tas mums ir tātad APS-C spoguļkamera. Domājieties, APS-C spoguļkamera, mazais sensoriņš. Un iekšā mums ir 100% redzes lauka prizma, spilgts prizmas skatu meklētājs. Tā kā acis žilst, vai ne? Bet fakts kā tāds, parasti APS-C kamerām tas skatu meklētājs ir tāds maziņš un briesmīgs, un tur kaut kāds caurums tālumā ir redzama kaut kāda gaisma, un tad tu domā, ko tu tur nofotografēsi. Ja Pentax tagad ir ielicis 100% ar 1,05 reižu palielinājumu, tas nozīmē, ka optimistiski tas skatu meklētājs beidzot varētu būt ar visai lielu prizmu, un patiešām tāds liels smuks gaišs, kurā mēs arī kaut ko varam redzēt. Tad mums ir šajā fotoaparātā 25 megapikseļu aizmugures apgaismojuma, backside illuminated, tas nav īsti aizmugures apgaismojums, tas ir sensora dizains, tas ir Sony sensors, nepārprotiet, jā, Sony jaunais, pie tam jaunais sensors, kurš drīzumā parādīsies arī Sony A7000, vai es izpļāpājos, es neesteicu. Un visticamāk, tas pats sensors, kas ar 26 pikseļu versijā ir sastopams Fuji XT30, XT4, XT3 kaut kur tajās, jā, XS10. Bet šajā gadījumā te, labi, es nevaru noturēties, kombinācija ar jauno attēlveidošanas motoru un akseleratora vienību nodrošina izcilu attēla kvalitāti ar ārkārtīgi augstu maksimālo gaismas jutību 1,6 miljoni ISO. Jā. Labi, te vajag valodas konsultantu. Godīgi, Pentax jums relīzēm latviešu valodā, nu vai konsultantu, parunājiet ar kādu tulku, vienalga ko. Kombinācija ar jauno attēlu veidošanas motoru un akseleratora vienību. Kas? Labi, izlaižam, tātad BSI sensors, backside illuminated sensors, 1,600 ISO. Pentax vienmēr kaut kā ir spējis no tiem sensoriem tos ISO izspiest ļoti labus, un arī augstie ISO ir vienmēr labi, un es pat brīnījos savā laikā par K3 Mark 1, par K3 vienkārši pirmo versiju, kurai bija sasodīti labi ISO, salīdzinot ar tā laika Nikoniem, Kanoniem nesalīdzinājām, ar Sonyiem, tad Pentax ISO ziņā vienmēr ir bijis labāks, vienkārši par to nerunā, jo visi vienkārši sāk ņirgāties. Bet labi, tad neņirgājamies. Mums ir liels skatu meklētājs, mums ir 1,600 ISO APS-C kamerā, kur mēs faktiski varam pastiept... Ak, nē, es sāku lasīt nākamo rinko. Es izdomāju jaunu raidījumu tēmu. Reakcijas uz preses relīzēm, un es būšu nežēlīgs. Labi, tātad ISO mums ir super, tas ir forši, lieli ISO ir labi, tas ir universāla kamera, mēs varam iet pa nakti, tur bliest, visu kaut ko fočēt, super. Tālāk, lasam tālāk, ja. Jaunā Pentax K3 Mark 3 kamera ar citām tehniskām funkcijām, piemēram, jauno Safox
13 autofokusa sistēmu trīcēšanas samazināšanu korpusā un ātro kadru ātrumu līdz 12 kadriem sekundē. Labi, tas nozīmē, ka mums ir kaut kāda Safox sistēma. Labi, aizmirstam. IBIS, tātad sensora stabilizācija. Sensora stabilizācija, ok, visi to dara šobrīd, tas ir forši, tas ir labi. 12 kadri sekundē. Forši, mums ir normāla reportāžas kamera ar uzrakstu Pentax, un varbūt kāds vēl ražo objektīvus viņiem. Var sakot, viss ir forši, viss ir ļoti jauki, un man pat godīgi sakot, Pentax kādreiz bija, un es pat varētu vēl vienu iegādāties. Man patīk Pentax. Bet lasam tālāk. 12 kadri sekundē parāda, ka tradicionālai fotografēšanai un inovatīvai kamera tehnoloģijai nav vienai otru savstarpēji jāizslēdz. Turklāt ergonomiskais korpusa dizains, man patīk Pentax korpusa īstenībā, un vadīklas, tātad Pentaxam ir atvilkne ar vadīklām, ir optimizētas dažādu roku izmēriem, vienā pusē Pentax ir lielāks, otrā pusē Pentax ir mazāks, un dažādiem pirkstu garumiem. Augstas stiprības alumīnija korpus un daudzi blīvējumi nodrošina Pentax raksturīgo stabilitāti, noturību pret laikapstākļiem un augstumu, lai sniegtu, jo atcerieties, viņam ir iekšējā trīcēšanas samazināšanas funkcija korpusā, tātad nonākot augstos laikapstākļos, kad cilvēks sāk trīcēt, Pentax cilvēku iekšēji nomierina un cilvēks beidz trīcēt. Super. Daudzie blīvēji nodrošina Pentax raksturīgo stabilitāti, noturību pret laikapstākļiem, lai sniegtu fotogrāfiem neierobežotu baudījumu ilgāka laika posmā. No labi. Ok. Tātad jaunā Pentax K3 Mark 3 piegāde sāksies aprīlī un pārdošanas cena. €2200. Bet jums ir prettrīcēšanas sistēma un jums ir... Ok, tā ir šobrīd dārgākā APS-C kamera, kādu jūs varat iegādāties. Un pa to naudu jūs faktiski varat nopirkt divas Sony APS-C kameras, divas Fuji APS-C kameras, kādus 20 Canon spoguļu kameras. Un viss. Un te mums ir arī bildītes, kas izskatās patiesībā visai jauki, jo Pentaxa dizains ir bijis tāds vienmēr tāds kastīgs dizains, bet sliktas ziņas Pentaxam flat dizains šobrīd iet ārā no modes, un mums atgriežas modē 3D apaļais dizains. Es nezinu, kurš tagad to ražos, bet ok. Bet, ja jums patīk, tāds liels ērts korpus, diezgan izturīgas pogas, labi ISO sensora stabilizācija, plus jūs uz tā sensoriņa varat likt virsū visus Pentax, tur kā bajonetes, manuprāt, objektīvus, gan arī vecos tur adaptēt. Viss ir forši. Kāpēc tas nav full frames? Tas varētu būt full frames par 2000, tad tas vienkārši cirstu ārā visu tirgu. Bet, nu labi, Pentax ar to full frame, godīgi sakot, grūti pateikt, kā viņiem tur ies, kā viņi tur mēģinās ar to eksperimentēt, bet mums ir šobrīd tāds interesants O un ādas siksniņa tiek piedāvāta, ja? Izskatās diezgan smuki. Tātad es turpināšu lasīt preses relīzes, man tas ļoti patīk. Un mēs gaidām Pentax K3 Mark 3 jauno kameru, K3 M3 varētu saukt, piemēram, ja? Ar inovatīvām funkcijām, un, nu, godīgi sakot, vienīgais, ko es šeit gribētu redzēt, tā praktiski paskatīties, es zinu, ka Pentax strādās ar augstajiem ISO ļoti labi, jūs varēsiet viņu izmantot dzīti tur reportāžā viskaut kur, tas ir ļoti forši, es zinu, kā strādā IBIS, ja, tātad šī iekšējās trīcēšanas samazināšana, tā ir fantastiska lieta, kopš
krāsu fotografijas izgudrošanas, tas ir kaut kāds super jaunums. Tas ir forši, tas ir jauki, tas ir noderīgi, un tas palīdz diezgan daudz samazinās kļūdu procentu. Un galvenā lieta, par ko es galvā šeit priecājos, par to, ka ir APS-C spoguļu kamera, no labi, par to mēs pievērsimats, bet lielais skatu meklētājs, tātad tas būs forši, ērti, jauki, un tas varētu kaut kur konkurēt apmēram ar Sony A6600, Fujifilm X-T4, kaut kur tajā prēmium APS-C segmentā, kurš, protams, ir uzvarētājs cenas ziņā, bet ja jūs gribat optisko skatu meklētāju, tad jums ir Pentax K3 Mark III, ja jūs gribat elektronisku, tad jums ir Sony vai Fuji, Canonam tur īsti nekas nav un tā tālāk. Nu labi, skatīsimies, kā ies Pentaxam un gaidam no Pentaxa full frame kādu jaunu modelīti un jaunu preses relīzi.